Re! Viss ēters ir te! Ziemassvētkos daudzas ģimenes dodas uz mežu pušķot eglīti dzīvniekiem. Zaros tiek iekārt cienas zaķiem un stirnām. Tomēr, kā izrādās, 99% gadījumu dzīvnieku šos kārumus diez vai atradīs un apēdīs. Kā uzsver Slīteļus Nacionālā parka darbinieki, eglītē nevajadzētu kārt burkānus. Tie sapūs, bet palikušajos diegos var sapīties un aiziet bojā putni. Arī meža speciālists saka, egli mežā nevajadzētu graznot. Bet, ja nu tomēr ir vēlme rotāt, to vajadzētu darīt pareizi, lai neciestu dzīvnieki. Stāst Judīte Čunka. Kaspars Riža ilgus gadus strādā Latvijas valsts mežos un labi pārzina dzīvnieku uzvedību un ieradumus. Tā graznošana jau cilvēkiem vairāk vajadzīga ir. Un ja kāds arī tiešām neglītē grib sakārtās velts, tad pēc tam, kad ir beigušies svinēšana, vajadzētu viņus visus noņemt nost, neatstāt karājoties kokā. Jo dzīvnieks no koka neēdīs, ja viņš nav ilgstoši pie tā pieredināts. Tad ir pat laikā to, ko noliek zemē, viņš atrod, un tad viņš viņu noēda. Ekostīrni pārgājusi pāri, te ir arī labs gājusi. Vēl labāk ir atrast nevis vienkārši pēdu, bet tādu saucamo dzīvnieku taku, kur ir vairāk pēdu. Un tas nozīmē, ka viņi pa turien regulāri iet. Esam noskatījuši egļu pudurīti, kur varētu iztukšot grozu. Jums te ir līdzi ļoti laba ēdiena karta. protams, burkāns tos ēd visi dzīvnieki. Pat lapsas. Maizīt arī dot labu. Kāposts arī ir laba lieta. Un tāda manta kā kartupils arī ir ļoti... Vēl varētu būt bieta. Par to es aizmirstu. Nu, tas nekas. Es domāju, ka, teiksim, te ir tā dzīvnieka taka. Gan laba vieta būtu. Kaut kur šitien te. Nu, tad jums tas godpilnēs uzdevums izkrāmēt šo krozi. Lūdzu. Ir kāda secība, kā jau? Nē, nav gan nekāda secība. Maizīt uz burkāniem, lai tik ātri neizmirkst. Kaspars Riža saka, uz meža eglīti nevajadzētu nest ābolus, jo tie ātri sasalst un sapūst, un tādus dzīvnieki nēd. Nevajag ņemt līdzi un karināt kokā mandarīnus, apelsīnus un piparkūkas. Jebkurš diegs, ja viņš ļoti ātri nesatrūd, ir cilpa. Un mēs varam labu gribot izdarīt ļaunumu. Tas putniņš var tanī cilpā sapīties un nedodies. Tur zemesvētku mantiņa vietā neizsaiskaisas kāds. Tāpēc es saku, ja mēs pagaram, mēs noņemam arī tos diedziņus. Var paiet vairākas dienas līdz stirnas, brieža vai zaķi, uzdrošināsies tuvoties ciemkukulim. To, ko mēs tagad atnesam, tas jau nav dabiskais meža vide. Viņš zina, ka šitāds mantas kaut kur laukmalā varētu būt. Ja? Kaut kur pie viensētām, ja? Kaut kāds komposta kaudzi. Tur noteikti zina, ka tur tādas labas mantas, ja? Bet meža vidū pēkšņi kāds ir nolicis. Opa. Vai tad te kaut kādas lamats neslēpjās. Ja? Tā kā dzīvnieki ļoti piesardzīgi. Jā, no vēl priecīgus Ziemassvētkus visiem meža iemītniekiem. Priecīgus Ziemassvētkus. Judīte Čunka, Aigars Kovļevskis, Latvijas televīzija.